Arvien biežāk Latvijā atklāja saules paneļu parkus. Tāds 7 hektāru platībā atvērts arī Valmieras novadā. Eksperti uzsver, ka saules un citus atjaunīgās enerģijas parkus varētu būvēt vēl vairāk, jo tas ir izdevīgi uzņēmējiem, un ar laiku tas varētu samazināt elektrības cenu arī patērētājiem. Plašāk stāsta Miks Kuncēvičs. Saules enerģijas pieprasījuma kulminācija tika piedzīvota pagājušā gadā, kad iedzīvotājiem un uzņēmējiem pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā bija jādomā par lielāku enerģētisko neatkarību. Redzam, ka nodot eksploatācijā tiek arvien vairāk jauni lielajaudzes saules parki, tādi kā šis, kur realizācija iesākās jau pagājušā gadā, jo šāda projekta realizācija prasa vismaz 6 līdz 9 mēnešu. Pieprasījums tirgu ir augsts, atzīst eksperti, jo tas ir izdevīgi pašiem uzņēmējiem. Šādi lielie parki ir gan Kurzemē, gan Latgalē. Patērētājiem tiek kļūst izdevīgāk vēlāk. Lai cilvēki arī var gaidīt, ka cenas paliks arī mazāks? Visticamāk, kad jā, tā tam vajadzētu būt, bet tur, protams, ir jāpaiet laikam. Un noteikti, kad ir kā saka, pretējā sfēra, kur atkal domā, kā tu enerģiju tanī laikā, kad viņa ir lētāka, kad saule spīd, kā izmantot. Šeit gan ir jāņem vērā, ka, ja iepriekš varbūt vairāk bija tādi mikroģeneratori bija aktīvi, tad šobrīd mums ir šādi lielie parki, kas ir industriālie. Un otrs ir, ka noteikti ļoti liela daļa ir arī klienti, kuri liek savām pašpatēriņām. Tur gan mājasaimniecības, gan arī ir tad juridiskajā uzņēmumā. Galvenais ieguvums cilvēkiem ir, jo vairāk tiks attīstīt atjaunamās enerģijas projekti, jo zemāka būs ilgtermiņā elektroenerģijas cena. Valmieras novada doma saredz, ka arī turpmāk tiks realizēt šādi un līdzīgi atjaunamās enerģijas projekti. Kopumā šobrīd aktīvs ir 10 būvatļaujas, būvniecības atļaujas, kas ir izņemtas. Un šis ir otrais, kas oficiāli tiek nodots eksploatācijā un uzsāk arī visu darbību. Valmieras novadā iespējams tiks veidot arī 2 vēja parki, tādējādi nodrošināt to lielāku energo neatkarību. Miks Kuncēvičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.